Valmieras novadā skolotāju vidējais vecums ir 47,7 gadi, vairākums ir 50 līdz 60 gadi. Nesen veiktā pētījumā secināts, ka vissaržģītāk būs pēc 3 gadiem, kad daudz pedagogu dosies pensijā. Tās vakances, kas ir mūsu izglītības iestādēs, ir sākuma izglītības skolotājs, STEM mācību priekšmetu skolotāji, tā skaitā ķīmija, fizika, bioloģija, geogrāfija un arī matemātika. Tiek meklēt arī, protams, atbalsts personāls, psihologs, sociālais pedagogs, speciālais pedagogs un logopēds. Nemitīgi izvietot sludinājumu, aicinot pedagogus darbā, noris darbs ar studentiem, ar iespējamo misiju, taču jauns skolotājs atrast nav viegli. Trenču pamatskolā jaunajā mācību gadā mācīsies ap 190 skolēni, lai viņiem sniegt pilnvērtīgu mācību saturu, atrast vairāk risinājumu. Būtībā kiberstundu organizēšana kopā ar datoriju speciālistiem. Kiberstunda tas nozīmē, ka nevis kolēģis kāds vada viens pats stundu attālināti vairākiem simtiem jauniešu Latvijā, bet tas nozīmē, ka tas ir komandas darbs, kur ir profesionāls cilvēks, kas nodod mācību saturu, otrs, kas moderē tādu interaktīvu sarunu ar katru no dalībniekiem, studijas moderators un trešais ir cilvēks, kas būtībā strādā ar demonstrējumiem stāstījumu laikā. Fantastiska vizualizācija. Otrs risinājums skolām ir jāsadarbojas, ļaujot pedagogiem strādāt vairākās izglītības iestādēs. Un trešais – studenti piesaisti. Kā studējošie jaunieši patiesībā labprātāk arī tādam startupam metodiski un no sadarbības viedokļa darbojas tāda vidēja izmēra klasēs, kā ir mums, līdz tādiem, tiksim, 22-24 skolēni. Valmieras novadā pirms pensijas vecumā ir 13,6% no visiem pedagogiem, savukārt 7,2% ir pensijas vecumā. Pēc skolotāju vakanču portāla Es skolotājs datiem visā Latvijā ir 429 vakances. Miks Kuncēvičs, Zigur Ceicēns, Latvijas televīzija.